Bauskas pils ir daudzu gadu gaitā tapusi restaurēta. Pat vēl vairāk nekā pirms, cik tas tagad sanāk, kaut kādiem 23, 4, 5 gadiem. Darbmācības stundās vēl dažreiz tur nācām un kaut ko arī darījām, kaut kādus par darbiņus palīdzēt atjaunot. Un šitais krasts ir nostiprināts, lai viņš tā kā nebruktu. Jo citādāk ar laiku, ja tur neko nedarītu, viņš bruktu ar vien vairāk nost, un tā pils tur varētu visu šitā pusi ieslīdēt upē iekšā. Jā, nu šī nelielā pusē, nu tur tagad pāriesim otrā pusē, un tur jau būs redzama mūsu. Tas skats nav varbūt tik augsts, kā ir Siguldā, bet viņš tāpat ir ļoti ainisks. Lieku cilvēku ar laivām laivojās pa upēm. Lūk, un tur tālāk arī redzam tā vieta, tur, kur tie līkumi sākās un vēl bišķīt aizstā. Tur ir Ķirbaksala saucamā, un tur mūsu Mēmils attek Lielupē. Kā tam tur tās mājas pretī otrā krastā gan tur, nu kur neaizsats kopis kā tam sevišķi šīm te tur pretī pāri. Nu, es domāju, ka arī viena no izcilākajām, teiksim, tādām nu, vietām, kur dzīvo nu, tādā Latvijas mazpilsētā ar skatu pretī lūk tur uz pili, uz upi, pilsētas topus, nu kā var redzēt. Tā, izlaidīsim apli vēl lejā grestrādi Bauskas.
ar mūsu satieksmi. Šeit no šīs puses Mēmele ietek Mūsā un tur sākās Lielupe. Lai forši mājiņa augšā.
lielā šoseja Via Baltica. Tā kā 90. Gadu sākumā es šeit atceros mazs puika būdams, redzēju, kā tās fūras te brauc cauri. Atceros vēl vienu tādu iespiedusies atmiņā ar tādu uzrakstu Buharest. Man jau toreiz interesēja geogrāfija, zināja, ka tā ir Rumānijas galvaspilsēta. Tā kā toreiz viņas te brauc cauri, tā viņas jau projām brauc un, protams, tikai vēl lielākā skaitā. Tādā veidā tiek sabojāts mazpilsētas šarms un miers. Tiek radīts troksnis, piesārņojums, bīstamība. Nezinu nevienu vēl citu Latvijas pilsētu, kurai tik ļoti vajadzētu apaved ceļu kā Bauskai, bet diemžēl tātad valsts mēroga politikā tas galīgi nav prioritāte satiksmes jomā. Baušnieki jau gadu desmitiem to gaida, bet nu pagaidiet vēl. Tāda pagaidām ir valsts atbilde. Nu un šis saistiem skaistajiem puķipodiem ir Bauskas tā kā galvenais tirdzniecības kompleks centrs. Un tad kā interesanti. Vai es esmu redzējuši, ka vienā tirdzniecības centrā ir gan Rimi, gan Maksima. Vienā galā Rimi, otrā Maksima, pa vidu vēl kā tāds šķīrai tiesnes svājena dārzem, lai nu abi galīgi nesaplūktos. Audzīsim kaut kā tikt pāri šim te murgam, ko par Via Baltiku sauc, un apskatīt Bauskas, tātad Downtown, ja drīzāk vecpilsēta, nu. Kā es iepriekš teicu, Downtown tad attīri burtiskā nozīmē, jo mēs brauksim leju pa kalnu, lai tur nokļūtu.
Savukārt šeit, pa labi, vecais industriālais sēns, šeit var labāk redzēt uz šopas. Vecais industriālais lodiņa, alus fabrika kompleks. Un pirms kaut kādiem 10 gadiem vai kad uz brīdi, uz kādiem pāris gadiem, tā rūpnīca atjaunojās, bet tad atkal bankrotēja.
radīšu būs kā šaurāko ielu, jo turpēc tā nav iela, bet nu tāda eja, tā kā... Lūk, šī... Šeit, kad bija maziņš, man vienmēr patika šeit iziet cauri. Un šeit... Pa... Labi, tur es redzu aizmūrēto logu, tur es biju reāls logs, kur cilvēki dzīvoja, un kad es tur gāju iekšā un ieskatījos iekšā, tad kaut kāda... Reizēm kaut kāda tanta, kas tur dzīvoja, nu tā diezgan dusmīgi pakratīja man ar pirkstu, ka es tur lūrēju iekšā. Jā, tas atkal ir vēl viens kā tev iezudušās vēstures fragments. Bet tā ēka, kas ir vēl noteikti jāapskatās, bez kuras bauskas apskata, noteikti nevar saukties pilnīga ir šī ēka pretī. Tātad svētā gada Lutrāna baznīca, kas tagad arī ir krietni pārmainies, jūs lūk, viņi ir atkal atmests sienas citādā kādā pieliecīgi dzeltenīgā krāsā. Savulaik baznīca visa bija tāda balta kā tas gals. Bērngārši.